Raidījums tapis Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātē. Esiet sveicināti, skatītāji! Mēs atgriežamies no jau ar 10. sezonu. Ar jums kā jau vienmēr būs saburošā Simona un asprātīgais Raits. Devāmies nelielā atpūtā, lai sagatavotu jums skaistus un aizraujošus stāstus. Šajā atpūtas brīdī arī esam nokomplektējuši jaunu un spēcīgu komandu. Kā jau vienmēr neaizmirstam, sakot mūsu sociālajos portālos. Un nu lūkosim, ko esam sagatavojuši tieši pirmajam raidījumam. Ķirurga Jāņa Zaržecka piepildītais bērnības sapnis. Latvijas skaista zeme, cik vienmēr ceļoju, vienmēr gribas atpakaļ. Kā atrast naktsmājas Rīgā ar ierobežotu budžetu? Var iet uz Barčiku, mečām pusēt mēģināt. Noskaidrojam, vai jauniešiem ir aktuāls teātris. Tur pat pieaugušie neiet, tur iet tikai jaunieši. Un tas varbūt ir tas viņu šābrīšu teātris. Un Kīvī korespondents pašāva vaļā. Labā atsvidējas mērķis aiziet. Prāt! Mēs visi reiz bijām mazi un lolojām lielus sapņus par savu nākotnes profesiju. Es vēlējos kļūt par policistu, jo meitenēm taču patīkot vīriešu formstārpos. Piekritīšu savukārt es vēlējos kļūt par ārsti, lai palīdzētu cilvēkiem. Mēs savu sapni neesam piepildījuši, taču ir cilvēki, kuriem tas ir izdevies. Viens no tiem Jānis Zaržeckis. Raidījums Kivī devās ciemos pie plastiskā ķirurga Jāņa Zaržecka, kura sirdslieta ir ne tikai viņa profesija. Pirms 4 gadiem Jaunciemā izveidojas ostu, kurā īsteno savus bērnības sapņus. Diezgan daudz kas kopīgs ķirurga darbam ar pilotu profesiju, lidmašīnas pilotu profesiju, tādēļ, kad gan ķirurgam, gan pilotam ir ātri jāpieņem pareizi un precīzi lēmumi. Ja viņš pieņem lēmi, un pareizi ir pa vēlu, un ja pieņem ātri un nepareizi, arī ir slikti. Tā kā ir daudz kas līdzīgs. Nu, to, ka lidmašīnas ir laba lieta, es sapratu, ka es biju mazs puika, un es īstenībā negribēju būt ķirurgs, es gribēju būt pilots. Bet toreiz bija tā, ka tie bija krievu laiki, un man bija jābrauc uz Maskavu un jāiet tur kazarmās, jādzīvo un armijā, un tikai tad varēju izmācīties pa pilotu. Tā bija militāras pilotu skolas tolaik bija. Un tad es izvēlējos tomēr, ka es iešu pa ārstu. Un tagad es būtībā piepildīju bērnības sapni un sāku lidot. Pateicoties Jāņa Zaržecka piepildītajiem sapņiem, arī Kivī komandai bija iespēja pirmo reizi vērot Latviju no augšas un sekot līdzi pilota darbībām. Baļas sajūta ar tiem, kas ir pasažieri, tie, kas lido pirmo reizi. Tiem, kas otrreiz, tiem vairāk nav, bet tiem, kas lido pirmo reizi, tiem ir gandrīz vienmēr ir tāds stress. Un, kad viņi paceļās gaisā, viņiem viņš kaut kur pazūd. Viņiem tad ir tikai emocijas pozitīvas pa lielam. Man vienu reizi bijis viens pasažieris, kurš palūdz vai nevar ātrāk nolaisties pēc iespējas. Viņam likās, kad ir paaugst un ka var nokrist un tā. Bet tas ir tikai viens gadījums. Pārējie viss ir vienmēr ļoti laimīgi pa lidošanu. Jo tā ir cita pasaule. Lidojuma sajūta ir kaut kas brīnišķīgs. Šodienas lidojums bija ļoti skaists, tādi jau īstenībā reti gadās. Lai gan visi lidojumi ir brīnišķīgi, tāpēc, ka viņi nekad nav vienādi. Viņi ir ļoti, ļoti atšķirīgi. Mainās laiks, vēji, daba, gaisma, mākoņi, viss ir cits. Un nekad nav vienādi. Tas tāpat kā nav divi vienādi saulrieti. Diezgan daudz zināšanas vajag aerodinamiku zināt, un navigācija jāmāk ir, meteoroloģija, gaisa likumdošana, tur ir diezgan daudz, kas jāiemācās. Un tad teorijas eksāmens jānokārto, un tad ir jānolido noteikti stundas ar instruktoru, un tad jānoliek lidošanas eksāmens, un tad dabū pilota licenci, tad var lidot. Naudas ziņā tas nav tik dārgi. Tās eksploatācijas izdevumi mazajām lidmašīnām ir, var salīdzināt, lai nopirkt lidmašīnu, tas maksā, tas ir vienreizējais ieguldījums, kas ir tik liels, kā nopirkt labu mašīnu. Viņa, apmēram, cena ir salīdzināma, varbūt drusku dārgāk ar instrumentiem.
Bet ikdienas eksploatācijas izdevumi nav lieli, jo viņa, piemēram, šī lidmašīna tērē 7 litrus 95. Benzīna uz 100 km. Ja, tas varbūt pat mazāk nekā viens džips novēda, ja, tā kā tas ir ekonomiski. Un arī viņa man noder darbam, ja man jābrauc pacientu konsultēt uz Liepāju vai Ventspili, tad es lidoju lidmašīnu, es ietaupu laiku un arī benzīns mazāk iziet. Mūsu stāsta varonis sapni par lidošanu nejauši sācis īstenot jau pirms vairākiem gadiem, izveidojot savu personālu izstādi ar mākoņu fotogrāfijām. Jā, tas jau bija kādu laiku atpakaļ, kad es daudz fotografēju mākoņus. Man mākoņi patikuši un viņi ir arī ļoti dažādi, gan spalvu, gan gubu. Un tagad, kad es mācījos par pilotu, man jāmācās meteoroloģiju, es arī zinu visiem mākoņiem nosaukums tagad. Ir spalvu, gubu, viņiem arī latiņu nosaukumi. Ir kumulus, kumulu nimbus, tiem, no kuriem lietas līst ārā. Tad ir nimbus stratus, jā, un tie ir spalvu mākoņi. Jā, tā. Un kad pie katriem ir citi laika apstākļi. To lidmašīnu, viņa bija Portugālē. Viņa bija jādabo šurp, un tas bija arī viens no lielākiem piedzīvojumiem, kas man bija. Mēs viņu atlidojām no Portugāles līdz Rīgai, līdz Ādažu lidlaukam pa vienu nedēļu. Idejas jau man rodās ļoti daudz galvā, bet tās idejas, kurām es noticu, tās piepildās. Un šis ir viena no tām idejām, kurām es noticēju. Jā, jo man draugi teica, ka es traks, ka nekas te neiznāks, nekāds jākums nebūs, bet tagad ir. Latvija izskatās bezgalas skaista. Tie, kas grib braukt prom, es atceros, es vizināju vienu meiteni jaunu, kas bija pabeigusi vidusskolu. Viņai uzdāvināja kā to lidojumu draugu sarunāja man, lai viņa izvizina. Un viņa bija tik pārņemta, tik fascinēta no tā, cik Latvija izskatās skaisti. Viņa teica, visus tos, kas grib braukt prom pirms probraukšanas, vajag vienu aplu lidmašīnu virs Latvijas izvizināt, lai to viņa nebrauks. Viņa sapratīs, ko viņa zaudē. Un tā jau arī ir taisnība. Ir Latvijas skaista zeme, kas vienmēr ceļoja, vienmēr gribas atpakaļ. Lielākā vērtība, kas mums dzīvē ir piedzīvojumi, tā kā es gribētu visus aicināt, nebaidīties, iedomāties galvā trakas idejas un nebaidīties viņām noticēt. Un noticēsiet, redzēsiet, paši brīnīsieties, kā viņas piepildās. Tā tas ir. Redz, ka tomēr ir cilvēki, kuriem izdodas piepildīt savu ilgi lolotu sapņus, bet reizēm vēlmes varbūt arī pavisam neliels. Mūsu korespondentam Edmundam īsti ar 5 eiro nesanāca palīdot ar lidmašīnu, taču atrast naktsmītnes vēl var mēģināt. Kā viņam tas izdevās? To skatāties nākamajā sižetā. Tikko nokavēju savu pēdējo transportu. Man kabatā ir tikai 5 eiro. Nav nejausmas, ko es darīšu tālāk. Būs jāiet jāmeklē naktsmītnes. Laikam prasīšu arī palīdzību uz ielas. Satvainojos. Drīkst jautājumu? Man te tāda situācija sanāca, ka mans pēdējais autobuss uz mājām ir aizbraucis. Un man principā tagad nav kur palikt pa nakti. Varbūt jūs varat kaut kā palīdzēt. Varbūt ir kaut kādas idejas, kuras varētu palikt pa nakti. Es varu vien teikt couchsurfing. Kas tas ir? Hostels kaut kāds vai kas? Nē, tas ir, tu vari internetā iet mājaslapā un... Kā vēlreiz saucas? Ja iet internet, tas ir internetā, jā? Jā. 12. Naktī tas ir reāli kaut... Jā, es domāju, tas pilnīgi reāli nopietni. Jā? Nē, nopietni. Tur ir atsaucīgi cilvēki. Ok, labi, paldies. Tev ir nekur jāizbraut uz Rēznas ielu 10. Tur ir tikai studenta projekts, hostels, prima, tur 7 eiro uz naktas maksijām. Sagaidīt rītu Rīgā. Bet kur tad man gaidīt? Tepat. Uz ielas augsts taču ārā. Nav nejāsas no gada iestā. Nē, gadīgi ne. Ok, paldies. Mēģinām pusēt mēģināt, bet tā es nezinu. Nē. Nu, baigā regals esīt. Nē. Nu, es saku, visu vakaru piedāvēt atpusēt. Līdz brīdī, kad tev ir pienāk pirmais transports, visu saku notusē un atpusēt guli līdz Daugavpilī. Nu, man ir tikai piečuks. Piečuks tev tikai, nu, cik būs. Cikos tev pirmais transports? 5 no rīta. Nu, es tev ieteiktu to autobusu. Tur vai tu vari palikt uz vietas? Tur visu nakti var iet iekšā. Pa 5 eiro tu neko labāk netradīsi. Nu, ok. Labi, mēģināšu tad jau. Paldies! Kaut arī man teica, ka par 5 eiro neatradīšu naktsmītni, tomēr es izlēmu mēģināt. Labvakar. Es vēlējos painteresēties. Man te tāda situācija ir sanākusi, ka mans pēdējais transports uz mājām ir aizbraucis, un man nav kur palikt pa nakti.
bet arī man ir ļoti maz naudas. Varbūt jūs varētu man kaut kā palīdzēt? Nu, mums palika tikai divi numuriņi, un jā. Viņi ir tie nu, dārgākie pusluksa numuri. Aha. Nekādīgi nevar, varbūt jums ir kaut kāds dīvāns, ko te pasēdēt līdz rītam. Nē. Tiešām nav. Jā, mēs visi varam ciet. Pusluksa numuriņu, diemžēl, es nevarēju atļauties. Toties ūdens glāzi gan. Hello. Labdien, es vēlējos pajautāt par hoteli. Sorry? Labdien, vai jūs runājat? Hello. Vai jūs runājat latviski? Excuse me, can you speak English, please? Okay. Uz vienu brīdi saitos kā reāls turists, taču es turpināju savu ceļu naktsmītnes meklējumos. Mums ir lētākais ir no 8 €. Jums nav kaut kādi kaut vai dīvāni pasēdēt līdz 5 rītā? Es nevaru uz to atļaut, jo man arī ir tāds ir likumi, kuru daļa. Ar menedžeru, ja to saskaņo kaut kā vai nē? Nu, viņa tagad ir mājās un jau ir parāk vēl, un mēs baidos, ka viņa neatlēm. Ja viņa, nu, diezgan bargi attiekas arī ar pārējiem viesiem, kuri nemaksā un tā tālāk. Bet nu nekādīgi nesanāk, ka ja es te kaut kur pasēru, ne? Nenākvainojies, neko nevienu. Nekādīgi, jā. Lodzo! Vai jums ir vēl naktsmītnēs brīva? Diemžēl šodien nekas varētu. Viss ir aizņemts, ja? Ok, labi, paldies. Un atkal viss aizņemts. Neko darīt, devos tālāk. Galvīgi, mums arī pilns ir gandrīz vēl. Nevaru to uzmanīt. Nekādīgi nevaru palīdzēt, ja? Vienīgais, ka cilvētākās, kas ir te vietā, tas ir 770. Nezinu, varbūt jūs varat ieteikt kaut kādas citas hoteļas. Es nevaru tāds vienreiz iedēlēt, un man bija no priekšnienas, nu, nepatīkšanas, bet, nu, viņa īpaši neatrādās. Es tā nedrīkst varu darīt. Bet tomēr, neskatoties uz to, viņš bija ļoti atsaucīgs un iedeva man karti, kurā atzīmēja divas hosteļas, uz kuriem arī devos tālāk. Nu, 9 €. Man ir tikai 3 €. Pie jums nevar pat kaut kur uz dīvānu pasēdēt kaut vai līdz 5 rītā. Arī maksa 7 €. Izlēma, ka pasēdēšanas dīvāna nav 7 € vērta. Taču arī šeit cilvēki bija pretīm nākoši un pacienāja mani ar bezmaksas ūdeni. Nu jā, es jums saku, mums ir tā, ka 5-6 tas minimums. Tā. Booking arī varētu norezervēt, jā? Kas ir Mokings? Nu, tas ir tāda mājaslapa, kur rezervē, pieņemsim, uz šito viesnīcu numurījus. Ok. Es uzdanīšu, varbūt mēs tev uztaisīsim un te tādas dažādas opcijas, ko es varu prasīt. Lai apspriestu iespējamo problēmas risinājumu, viņš sazinies ar savu kolēgu. Es tev varētu vēl jauktu tīlēst iekšā. Es tev varētu vēl jauktu tīlēst iekšā, man tāda opcija pastāv. Sakarīgs cilvēks izskaties arī, ja? Parētu uz piecīt savu patvarēt pie šešanas vai vēl kaut kādam lietām, to vajag jāgums tā, ka ja cilvēks uztaisīs to bookingā, to rezervāciju, viņš atnāk uz šeien, nu, ko mēs tagad varam arī darīt, jā, un tad attiecīgi, nu, ja tu pirms it kā baigi forši patīk, ka mums atsauktas un normāls ieliek, jā, nu, nezinu, tur jau var savādāk uzrakstīt arī. Pēc viņa piedāvājuma registrējos booking.com un veicu rezervāciju. Vēlāk man iedeva numuriņu ar nolūku, ko uzrakstīšu labas atsauktas par viņu hosteli. Netālu arī atradās tualete kopā ar dušu. Hosteļa administrācija arī pacienāja mani ar brokastī. Banānu, ābolu, jogurtu un cepumiem. Kiwi eksperiments izdevās. Atradu bezmaksas naktsmājas. Novēlam, lai jums dzīvē negadās šādas situācijas. Bet ja nu gadās, tad iesakām sekot līdzi mūsu piemēram. Ar lielu neatlēdību ir iespējams viss, bet vai jaunieši uz teātri dodas ar tikpat lielu azartu? Par sevi es varu teikt, ka esmu iesaistījis teātri jau 10 gadus un zinu jauniešus, kas par to interesējas arī šodien. Mēs devāmies uz Dailes teātri, lai uzzinātu profesionāļu viedokli. Dailes teātris novembra mēnesī piedāvā 4 pirmizrādes. Izvēle, kur izrāde noskatīties, ir gana liela. Un arī žanra daudzveidība ir plaša. Bet rodas jautājums,
cik bieži jaunieši dodas uz teātri. Kivī devās uz jaunieši studējumu Lēnprātīgā, režisora Mihaila Gruzdova režijā. Izrāde stāsts nav no vieglajiem un pilnībā attaisno savu psiholoģiskās drāmas žanru. Nu, tādi attiecība, kā vīrs un sieviete, tas mužīgas un īpaši viņi varbūt viss dzīve vissvaigāk tieši tie intīmi jautājumi, ka te cilvēki kaut ko saprat, tad tālāk viņš var uztvert un dzīvot un nepalaist garā mīlestību. Tas varbūt simtreiz svaigāk, ka Ukraina vai Krima jautājums, tāpēc, ka to pār lielām šaibām viss sapratams. Kādas tad īsti ir attiecības starp jauniešiem un teātri? To Kivī devās noskaidrot, tiekoties ar nozares ekspertiem. Nu, mēs bieži aktieri sakam to, ka pēc izrādēm, piemēram, no tādiem izraidītajiem, ja ka zālē ir bijuši baigi daudz jauniešu, un tas ir ļoti labi. Un ka mums vajag tās izrādes, kur nāk jaunieši un piesaistīt viņus. Un, jā, es domāju, ka tas ir tāds appusējs process, ka gan mums ir viņi jāpiesaist ar izrādēm un jāpiedāvā viņiem, kas viņus interesētu. Gan, protams, arī, es domāju, audzināšana un paši intereses. Vispār teātris jauniešiem, studentiem, tad, kad viņi ļoti aktīvi, kad viņi grib kaut ko saprast, kaut ko uztvert. Un tāpēc man liekas, tā auditorija ir vislabākā. Mums ir publika, kuru mēs mīlam un cienam. Protams, ka jūt, ka ja zālē ir vairāk jauniešu, jūt, ka viņi reaģē uz citām lietām. Bet tas nebūtu nav slikti, jo mums bija Romeo un Džulieta izrāde, kas nav nekāds vieglais gabals un nav noteikti komēdija, bet jaunieši nāca to izrādi, brauc skolas un klases, un viņi tiešām reaģēja uz dīvainām lietām. Un viņi smējās un daudz smējās. Un tad bija tā, ka no sākuma nesapratām, kas notiek un kāpēc ir jārēģē uz tādām lietām. Bet ar laiku mēs tā kā pieredām pie tā, ka tā ir mūsu publika šā izrādē, jo viņiem ir jānāk uz Romeo un Džulietu, tā viņiem ir pateikts. Un kaut kā tas viss norim un mēs pieņēmām, ka jā, ir smējās, vajag smieties, tas ir labi. Man drīzāk liekas, ka jaunieši iet uz pieaugušo izrādēm, labā pieaugušo izrādēm vai tādām, nu, kas ir par kaut kādām aktuālām tēmām un ka viņi skatās tās. Man patiesībā jāsaka, ka no teātra kritiķa pozīcijām īpaši es neredzu, ka būtu kaut kāda milzīga Latvijā starpība par to, vai izrādes tiek gatavotas īpaši, nu, jāsaka, jauniešiem un pusaudžiem vai pieaugušajiem. Man drīzāk liekas, ka jaunieši iet uz pieaugušo izrādēm, labā pieaugušo izrādēm vai tādām, nu, kas ir par kaut kādām aktuālām tēmām un ka viņi skatās tās. Nu, man šķiet, ka teātris noteikti jauniešiem ir aktuāls, jo varbūt viņi izvēlās mazliet citas teātra formas, ir daudz jaunu teātri, nav tur Dirty Deals vai jebkurš cits, vai visādi tautas teātri, un viņi, ņemot vairāk jauniešu arī sevi daudz vairāk fotografē un filmē visām savām ierīcēm, viņam arī teātris kā izpausmes veids arī gluži neviļus rodās viņa dzīvē. Un ja mēs pastāmies, cik ir izveidojušies visādi improvizācijas teātri, visādi šie joku gabali un stand-up komedianti un vēl kaut kas, nu tad tas jauniešiem ir tik populārs, ka nu pat jau viņi ir izveidojuši savu tādu nišu teātri ar savām stand-up komēdijām un improvizācijas teātriem. Un tur ļoti daudz cilvēka nāk skatīties un tur pat pieaugušie neiet, tur ir tikai jaunieši. Un tas varbūt ir tas viņu šābrīšu teātris. Tā viņš šķiet, ka teātris noteikti neiesakņosies un nepaliks tikai pagājušo gadsimtu atmiņās. Bet ko tieši speciāli jauniešiem spēj piedāvāt Dēls teātris šo sezonu? Ar dažiem izņēmumiem Dēls teātra repertuārā te visas izrādes ir adresētas un domātas arī jauniešiem, jo mēs tiešām nevērtējam, teiksim, jauniešus kā tādu īpašu publiku, kurai varbūt vajadzētu piedāvāt kaut kādu vieglāku izklaidi vai, nezinu, zemāku inteliģences līmeni.
Protams, ir vairākas izrādes no iepriekšējām sezonām, kuras mēs pēc pieredzes zinām, ka jaunieši ļoti mīl. Piemēram, izrāde Shapings, kas nav varbūt pārāk bieži repertuārā, bet noteikti tad, kad tā parādās, tad šeit teātris ir pilns ar jauniešiem, jo nu, tā informācija no mutes mutē aiziet ļoti ātri. Jauni cilvēki ir daudz atvērtāki pasaulē, daudz atvērtāki teātrim, un es domāju, aizspriedumu vispār nav itin nekādu. Ir vienkārši runa par labu vai sliktu teātru un, protams, katra cilvēka gaumi un saprašana par to, ko viņš vispār no teātra sagaida. Ja tas viens no tiem, kam interesē teātris un vēlies tumšos vakars padarīt nedaudz gaišākus, tad Kivi komanda dos tev tādu iespēju. Sadarbībā ar Dēlas teātri izsludinām konkursu, kurā varēs iegūt divus ielūgumus uz izrādi Bavarī kundze jau 2. decembrī. Ja vēlies iegūt šīs biļetes savā īpašumā, tad sekojiet mūsu Twitter kontam. Sabiedrībā valda uzskats, ka sievietes ir vājas dzimums. Teikšu, ka šim stereotipam nepiekrītu, jo mūsu Kivi komandā ir diezgan stipras sievietes. Mēs devāmies šautuvu, lai to pierādītu, un pašāvām vaļā nākamajā sižetā. Pēdējā laikā ģeopolitiskā situācija pasaulē ir saspīlēta. Ir brīdis, kad katram jāsāk domāt par savu drošību. Viens veids, kā sevi aizstāvēt krīzes situācijā, ir iemācīties šaut. Mūsu korespondentes Simona Ruska un Simona Ozoliņa devās uz šautuvi Valters, lai iemācītos šaut ar dažādiem kaujas ieročiem. Mūsu valstī ir atļauta pašaizsardzībai īstobra viņu stobra šaujumieroči līdz 9 mm. Nu, populārākie no tiem ir Glock 17, Beretta, principā kāda cilvēkiem patīk. Jo ieroču klāsts ir ļoti, ļoti liels. Principā tās izmaksas varētu sākties ar 50 latiem līdz 5000, kādu cilvēks vēlās. Manā skatījumā, kas ir absurds mūsu valstī, ja, kad ieroču atļauja tiek iedota bez praktiskās šaušanas. Ja, tātad pieņemam teoriju visu, nu, izjaucam to Makārovu pistoli. Bet kāds ir tas stress pēc pirmā šāviena, to neviens nevar iemācīt, tas ir jājūt. Un tas manā skatījumā ir viss tas nepareizākais. Cilvēki ir dažādi, visas medicīnas, visas nokārto, bet kamēr nav izšāvis, jo tās emocijas ir pārpilnēm pēc tam. Tā kā manā skatījumā vajadzētu būt arī tā šaušana pie tā eksāmena. Vajag pielikt šādā veidā, ja? Kāpēc? Lai acis vienmēr būtu vienādā attālumā līdz graudiem. Vienreiz pieliksim šitā, šausim uz augšu, otrreiz pieliksim šitā uz leju, vai ir otrādi. Ja, tātad visu laiku tā doma tā, apstājamies, grupējamies uz priekšu, zodu no izstiepjam un pieliekam klāt. Tā laiks pats tās augšu, ja? Aiziet! Prāt! Piespiet pie pleca, aiziet! Nāc! Neredzu. Spied. Es neredzu tēnu. Tāpēc, ka tevi kreisā ats. Ievelk plecā. Ievelk plecā. Ag. Vā, vienalga, kur mēģi. Aiziet. Es neizsitīšu zobu. Viss kārtībā. Aiziet. Brūk virsū. Ja mēs ielādēts notēmējam, viņš jau ir pārlādējams. Pie sevis uz priekšu. Plecā. Pie sevi, priekšu, plecā. Pie sevi, priekšu, plecā. Aiziet, bez galvas priekšu. Aiz, cik tā roka nopadīs. Nē, to roku atstāši tā ieliet. Atkal tu sagrīdzi saliecies un tā kā jautājums ir. Plec uz priekšu. Es varu liet šeit roku tev? Šitā saliec, vēl šitā. Šo pirms brīdzīt, jo. Labāks vidējs mērķis, aiziet. Ar, brāc! Aiziet! Lielie naidnieki nāk virsū. Tik ielēnām, jā? Es pat kāja. Taču neatšausies. Esat? Taču neatšausies. Nē. Nē? Vaiks klāt. Labāds. Vidējais mērķis. Priekšējais punktiņš ir šeit. Piespies stingrāk pie pleca. O, aizies. Nē, tu manies! Tu
Paralēli! Tā būs nekā! Ir sevi uz priekšu! Naidnieki nāk virsū! Uzvelkam! Atcerieties, dodoties uz šautuvi līdzi paņemt personu apliecinošu dokumentu, ko uzrādīt reģistrācijā, akceptējot drošības noteikumu ievērošanu. Kā redzējām, šautuvi ir vieta, kur apgūt dažus trikus pašai sardzībai. Tomēr aicinām jūs dzīvot miermīlīgu dzīvi un ar šaušanu nodarboties vien asu izjūtu pēc. Tuvojas 18. novembris, kurš mūsu valstī ir ļoti nozīmīgs datums. Tādēļ vēlamies atgādināt par pasākumiem, kuri norisināsies tepat Rīgā. Kā arī neliels atgādinājums, ka Rīgā visi sabiedriskie transporti būs bez maksas. Aicinām pulkstens pusē 11. būt pie brīvības pieminekļa uz dziedu nolikšanu. Vienos dienā 11. novembra Krasmalā vērosim Nacionālo bruņoto spēku igadējo parādi. Visas dienas garumā pilsētā tiks aizvadīti dažādi svētku koncerti, bet pulkstens 8. vakarā mūsu prezidents Bērziņš teiks svētku uzrunu. Uz patriotiskas nots 9. vakarā kopā pulcēsimies 11. novembra Krasmalā, lai visi kopā vērotu svētku guņošanu un dziedātu Latvijas valsts himnu. Bet par to, kā latvieši svin šo svētku, skatīsimies jau nākamajā raidījumā. Raidījums ir izskaņā un atcerieties par pieminēto konkursu. Tātad apmeklējiet mūsu Twitter kontu, meklējiet tvītu ar izlozes biļetēm, retvītojiet un varbūt tieši jums paveiksies. Un neaizmirstiet sekot mūsu sociālajos portālos. Ar jums kopā bija Simona Ozoliņa un Raitis Bērziņš. Līdz nākamajai reizei!